Jāņi ir ne tikai saules, bet arī mīlestības, auglības svētki. Šajos svētkos mēs plūcam jāņu zāles, kas dod dabas spēku un veselību, sienam sieru, darām malu un dziedam līgo dziesmas. Un to ir neskaitāms daudzums, ka pietiek līdz rītam. Cilvēki sapulcējas kopā, iet meklēt kādu interesantu zālīti vai kādu skaistu puķīti, kas ir uzziedējusi. Ar to, ka visi sabrauc mājās, visi sanāk kopā. Visu naktī ir jādanco, jādzied, lai jāsagaida saules lēkts. Tā ir iespēja noņemt savu aubi un uzlikt vainagu, lai neatšķirtu, kura tad ir meita, kura māte, un visas būtu jautras un kārdinošas un pavadinošas. Vainagas svētku izskaņā ir jālaiš ūdenī, kas ļaus pareģot arī nākotni. Jaunas meitas zīlē ar vainadziņiem vai dabūs vīru skaistu un smuku, bet galīgi nederīgu saimnieku. Vai otrādāk, dabūs ne sevišķi mīlētu, bet toties labu saimnieku. Un to viņas dara tā. Iemet jebkurā ūdenī, vainadziņa skatās. Ja vainadziņš aizpild uz sirds pusi, tā būs skaists vīrs. Ja būs uz labo pusi, tad no turienes atnāks gudrs, strādīgs un saimniecisks vīrs. Svētku šogad jau ieskandinājām 21. Jūnijā Pumpura skvērā ar lustīgu iedansošanu. Mūs priecēja laismiņa, saime, atbalsts. Bet 23. Jūnijā visi Daugavpiliešu un pilsētas viesi tiek aicināti uz kopīgu līgošanu Daugavpils tropē strādē. Svētku programmu no pulsen 20.30 atklās Daugavpils Latviešu kultūras centra profesionālais pūšuma instrumentu orķestris Daugava. Pulsen 21. Savu koncertu programmu skatītājiem dāvās brāļa Punsuļi, savukārt 22. Skatītājus priecēs grupa Apvatceļš. Kā katru gadu arī šoreiz 23. Tiks iedegts galvenais līgo svētku ugunskurs, pēc kā līdz 2 naktī diskotēka. Pasākuma laikā neiztiks arī bez svētku tirdziņa, kas savu darbību sāks jau 20. Ieja pasākumā bez maksas.